Tas ir ārsts. Šādi. Katreiz iesākās mūsu filmiņas, burziņi ceļo no šīs vietas, bet šodien ir īpaša diena. Šodien mēs parādīsim noteikti zem nosaukuma burziņi.lv. Šeit ir ne tikai divas viesmājiņas, bet šajās mājiņās mēs arī veicam pirts rituāls. Un šodien ir tā diena, kad mēs gatavojamies pirts rituālam. Pirts rituāls ir iekrītis tieši ceriņu laikā, tātad būs mīlestības pirts. Un pirtniekiem rīts sākās agri. Jo šodien jāpaspēj mums ir sasiet slotiņas, salasīt ziedus, ienest dabas spēku pirtī. Mēģināsim drusku iefilmēt, varbūt, ka jūs sadzirdēsiet, kā no rītiem pavasarī dabu mostās. Šajā sērijā galvenie varoņi būs šie koki ar svaigajām lapām, lai mēs sajūstu to dabas spēku. Bet jūs varat iedomāties, kā viņi smaržo pirtī. Un tas ir tas dabas spēks, tā enerģija, ko mēs ienesam pirtiņā, lai cilvēks atgrieztos nedaudz atpakaļ pie dabas. Jo mēs esam aizgājuši ļoti tālu no dabas spēka, no dabas enerģijām. Mēs dzīvojam, kur visi mums iedod aptiekās, atved pie klāta internetu veikals. Bet mēs nesapratām, ka mūsu spēcīgākais internetu veikals ir daba, no kurienes viss sākās. Lūk, arī viens no spēcīgākiem pavasara aromātiem, tie ir ceriņi. Ceriņi ziedi, ceriņi smārži pirtī ir neaprakstāmi. Nu, lūk, šos ziedus šodien mēs visi pirtiņā un baudīsim. Jāizvēlās pareizie zariņi. Lūk. Šādi ir ideālie slotiņu zari. Tādā veidā mēs veidojam gan vīdus daļu, gan malas. Pārsvarā no tādām mazām slotiņas zariņiem. Es saņemšu ņēmamu ar Kad ierakstam Google burziņi, tad ļoti bieži met ārā bērziņi. Un varbūt, ka tas ir arī saistīts ar bērziņiem. Tā mēs esam drusku sagriezuši bērzi slotiņas. Visu laiku. Prātā jaucās doma, kas ir pirts rituāls. Kā viņi varētu parādīt, kā viņi varētu nofilmēt, lai cilvēki saprast, kas notiek pirtī, pirts rituāla laikā. Tas, protams, ir grūti parādāms un nofilmējams, jo smaržu, to siltumu, skrubīšu pieskārienu, to mēs nevaram nofilmēt, to var tikai izjust un izbaudīt cilvēks. Katrā gadījumā tas ir kaut kas maģisks, ar ko cilvēki burtiski saslimst. Tas, kurš pamēģina pirts rituālu pie labiem pirtniekiem, pie labiem meistriem,
kas ir mācījušies, kas apmēram saprot, ko vajag, ko nevajag darīt pirtī, mūsu piedzīvojums tieši tā arī sākās. Mēs izbaudījām pie pirtniekiem, ko nozīmē, kad pirtiņā dvēseli ar dieviņu sarunājas. Un to var izbaudīt katru mirkli, kad mēs atrodamies pirts telpā, gatavošanās pirts rituālam, process. Ik pa laikam mēs sajūtamies tādā kā nirvānā un baudam. Nu, mēs to Dievu pieskārienu jūtam tiešām caur pirti. Nu, mēģināsim, cik mēs varēsim jums parādīt, kas notiek pirtiņā. Vēl pirts ir interesanti ar to, kad katram pirtniekam ir savs rokraksts. Katrs kaut ko dara savādāk. Kā saka, visi mēs esam kaut ko apgrābstījuši pa pasauli. Un pirtiņā mēs pielietojam to, kas mums pašiem labāk patīk. Un līdz ar to nav vienādi pirts. Meisteri, rituāli, rokraksti. Jo, nu, ir nianses, protams, kas ir līdzīgas, bet pārsvarā tas ir tāds savu iemaņu izkopts process, kurā mēs iesaistam klientu, kurš pēc tam var vienkārši vērtēt un baudīt. Laiks ir ienest pirtiņā malku. Skatīsimies. Nu, droši vien, kad pašu pasākumu mēs darīsim vakarpusē, jo mums ir arī bērni, ikdienas pienākumi, un pa dienu pirtī jau iet nemazam nav laiks būtībā, jo pa dienu ir jāstrādā, bet vakars ir tieši tā diena, tas laiks, kad mēs varam ļauties pirts priekiem. Lūk, mēs varēsim baudīt saulīt, vakarā šeit slīdēs saule. Iesim apsveicināties šorīt ar pirtiņu. Lūk, tad mums šodien arī viss process notiks. Pirts procesā mēs piedalīsimies divatā ar sievu. Es pat neatceros nevienu rituālu, kurā es būtu viens pats. Nu, varbūt bišķi vairāk vai mazāk viens pats, bet parasti mēs esam divatā, jo divatā ir vieglāk viens otram atnes cepurīt vēsu vai nomainu uz kādu brīdi, kad vairs nevar izturēt to karstumu, jo ir cilvēki, kuriem patīk ļoti karsts pirts, kas ir sportisti, kuriem ir laba asiņas rita, kas var izturēt to karstumu. Nu, ir, protams, cilvēki, kuriem bišķiņ grūtāk, bet nu, to mēs mēģinām izjust, jo katrs jau mēs esam savādāks. Ir pamodusies arī mana sieviņa, un tagad mēs sveicināsim saulīti un pateiksim paldies par to, ka viņa spīd, par to, ka viņa ir kopā ar mums. Labrīt, sieviņa! Labrīt, saulīti! Nu kā, pamodāties? Rītrosni bija veikta. Tagad varam doties uz darbu. Brokastīs varam doties, jā. Ir pienācis laiks braukt uz mežu. Lūkoties, ko var atrast mežā. Vai nu tās būs papārdes vai vībotnes vai vīgriezes, ne, vīgriezes vēl būs pātri. Bet nu viss, kas ir zaļš, viss, ko var uzlikt uz lāviņas, to mēs visu vedīsim mājās. Un baudīsim to aromātu un to enerģiju, ko mums dod. Viss zaļais, viss, kas mostās mežā, to mēs vedīsim uz pirti tagad. Nu, lūk, esam iebraukuši mežā. Dzirdam dzeguzi kaut kur kūko. Nauda kabatās ir? Nav! Nākās strādāt. Lai būtu. Nu ko mēs redzam? Mēs redzam papārdes.
Papārdus mēs liksim uz lāvas, lai nespiež kauliņus. Paliksim apakšā papārdus. Papārdus ir forša, kokiņus ļoti labi pirtī smaržo. Viņas ir mīksts un viņos nedzīvo nekādi kukaiņi un tārpi. Viņas ir tādas ļoti pateicīgas uz lāvas to uzlikt. Nu, un, protams, nevienā pirtiņā neiztikt bez pīlāģa. Pīlādes mums ir ļoti stipri attīroša enerģija. Tas ir tā kā dezinfikcija pirtī. Tā, nu mēs esam apstaigājuši. Pa lielam ir papardes, ir lapas svaigas, bet tās lapiņas ir ļoti plānas un ļoti mīksts. Līdz ar to baigi aizrauties, ja viņām nevar. Droši vien pāris reizes, kā pavicinās, tā viņas sačokrosies un paliks melns. Bet nu mums ir arī sausās slots pērnās vēl, tā kā tam mēs viņš sakombinēs un tad jau būs labi. Galvenais jau ir pēc iespējas viss, kas ir atrodams, pēc iespējas nest uz pirti, jo šajā brīdī, acīm redzot tieši, tas mums arī ir vajadzīgs. Daba pat mums parāda, kas mums ir vajadzīgs pirtī. Izmantosim nedaudz arī meža avens, kurus paliksim zem deguna, lai būtu ko elpot. Tāpēc drusku sagriezīsim jaunos zinumus. Saliksim kopā ar kādu ievas zaru. Un būs jauks spilvens, kur uzlik galvu. Transporta līdzekļus nopraktēt lejās pirtiņu. Šis jau ir otrais jau. Ar visādiem gardumiņiem. Kāju vanniņām ziedi. Ar čiekuriem. Tā, nu ko? Laiks ir kurināt iekšā pirti. Nu, būs pirtiņā arī kastaņziets. Kastaņziets ir fauliskais simbols. Katrai sievai savus vīrs jānoper ar kastaņziediem. Šeit mēs sasīsim čiekuriņus, to ielikt kāju vanniņās, lai būtu izmērcēts pēds, pamasēts kārtīgi. Nu tā, viena slotiņa sasiet. Slotiņai jāizstās apmēram šādai, lai sānos nebūtu zāri, lai galotnēs nebūtu zāri un jaunie dzinumi, lai var kārtīgi uzšaut, lai var kārtīgi masēt ķermeni. Divas slotiņas jau gatavs. Šodien mēs brauksim ceļojumā uz pirti. Jaunās slotas ir ļoti trausas un ļoti maigas. Viņas arī ļoti karsts ir pirtī, jāuzmanās, ka neaplaucē. Ir jāpataust vienmēr, vai nav pa karstu. Bet var uztaisīt ļoti labi vējiņi toties. Sasiesim arī vībotnes slotiņu. Pirmās vībotnes vispār ir maģisks. Kā viņas smaržo. Oh, super! Kaut kas tāds, kas mums ir bijis gēnos jau tūkstošiem gadu, sen aizmirts, un tagad mēs kaut kā viņu pēkšņi atceramies. Tas ir, tā ir vībota.
Protams, ar viņu jau nedauzīsim, ar viņu pārstrādā iesmērējam ādu. Vai nu liekam zem deguna. Pirmās vībotnīcas ir pavisam tādas maigas un... Tieši to mums arī vajag ienest dabu spēku pirtī un ieziest ādā, iesmērēt ķermenī maksimālā daudzumā. Tā, un ko mēs liksim zem deguna šodien? Nu, protams, ka cerības. Jo mums taču ir mīlestības pirts šodien, kur es taisu savai sieviņai. Nu, lūk, šādi izskatās aprīkota tačka. Ar slotiņām, ko likt apakšā. Nu, protams, cēriņi. Tā mums top skrubītis. Daigi mums ir skrubīšu speciālists. Un šodien, protams, skrubim klāt būs cēriņi. Būs mums arī tēja ar svaigām piparmētrām, tikai nesijauta bazilika. Tad būs jocīga tēja. Nebūs bazilika. Es ceru izbaudīt šodien pirtiņu. Savādāk parasti sanāk strādā. Jā, šodien mēs strādāsim viens priekš otra, jo ir mīlestības pirts. Mučiņu. Tā kā mēs parasti visiem sakam, galvenais noguļaties uz lāvas un relaks un baudat mirkli. Jā, var sakot, galvenais ir ļauties tam procesam. Un tad jau vispār jo kosmos sakārtos. Galvenais ļauties tam kosmosam.